Un kā nākamo runātāju es vēlētos pieteikt Pēteri Kaļvu, kurš ir Rīgas Teikas vidusskolas dizains un tehnoloģijas skolotājs, jo kopš pagājušā gada Latvijas skolās tiek īstenots jaunais mācību priekšmets dizains un tehnoloģijas. Un Pēteris pastāstīs, kā Rīgas Teikas vidusskola īstenēja šo izaicinājumu ieviest jaunu mācību priekšmetu un arī par nākotnes plāniem. Pēteris mums pieslēgsies tiešsaistē. Labdien, Pēter! Dizains un tehnoloģijas pirms tam aizturība, amatumācība vēl pirms pāru gadu desmitiem darbmācība. Mēs retajiem skolām, kurā skolēni rada sev un citiem noderīgas lietas, jau gadu desmitiem, mainoties mācību priekšmetu nosaukumam, mainies arī mācību process vai ļoti. Pirmajās stundās vadīju Baltiņas Kristīgajai speciālajā internātskolā. Vēl studējot Rēzeknes augstskolā. Pirmā darba vieta deva milzīgu pieredzi problēmu risināšanā skolēnu motivācijā un viņu vajadību apzināšanā. Šobrīd, gatavoties stundām, vienmēr ir divi vai trīs varianti, kā sasniegt izvirzīto mērķi stundai. Skolēnus ietekmē dažādi faktori. Viņu noskaņojums, no viņu noskaņojuma ir arī atkarīga ļoti lielā mērā stundas kvalitāte. Pēc ķēpīga matemātikas kontrola darba nebūs produktīvi teoretiskās stundas, bet praktiskos uzdevums ar virpu veiks labprāt. Virpošana pie mums teikā ir meditatīvs pasākums. Attēlinātais mācību process bija laiks, kurš ļāva apstāties un palūkoties sev apkārt un ieskicēt rītdienu. Sākās sava veida jauna ēra stundu uzbūvē un vērtēšanā. Pirmajās attēlinātais stundās no skolēna puses nāca daudz dažādu izmisuma jautājumu, kā piemēram man nav no kā izgatavot, man nav instrumentu, man nav darbnīcas, es nesaprotu uzdevumu. Daudz vēlējāmies turpināt pa veicām, aizmirstot, ka esam pilnīgi jaunā situācijā, aizmirsuši visu, kas iepriekš ir apgūts, gluži kā koordinātu plaknes matemātikā, vai kad arī šis ir viens no starpmietekšanu priekšmetiem, ko mēs veiksmīgi apgūstam ar matemātiku, kad saskaņojot tematus. Dizains tehnoloģijas arī attālināti ir prakses priekmets, kurā top dažādas lietas. Bet skolēni atradās nevienlīdzīgā pozīcijā. Realizēt savus praktiskos darbus arī radās dažādi izaicinājumi tematu apgūvē. Attālinātās mācību laikā veltījām daudz laika apritis ekonomikas idejām. Nekā tas bija iespējams esot klātienē nodarbībās. Pētījām, kādas lietas mums ir apkārt, ko varam radīt jaunu no tām, un cik ilgu laiku jaunais priekšmets mums būs nepieciešams. Kāpēc mēs vēlāmies izgatavot tieši šo produktu un kam viņš būs noderīgs? Vai tā ir mirkļa iegriba vai reāla nepieciešamība? Izpēte ir viens no dizaina domāšanas soļiem, kam centāmies paskriet garām, neveltot tam pietiekami daudz laika. Mūsu ikdienā jau vairākas mācības semestrus nav iedomājama bez dizaina dienas grāmatas. Pirms katra sava jaunā projekta skolēns veido dizaina dienas grāmatu. Īpaši uzmanību veltot šobrīd izpēti, atbildot uz dažādiem jautājumiem, un viens no tiem ir, kāpēc mans klases biedrs būs gatavs iegādāties tieši šo manu produktu, ko esmu radījis. Attēlinātais mācību process ļāva vairāk pievērst uzmanību skolēnu izpētēji. Dizaina dienas grāmata arī turpmāk ir skolēnam svarīga kārtība apgādne radot savus produktus. Skolēns atnākos stundu zina, kur viņš ir palicis iepriekšējā, un kas jāturpina, kādi instrumenti un materiāli būs nepieciešami.
Dizaina dienas grāmata man palīdz ātrāk sagatavoties stundām, jo es zinu jau vismaz 2 nedēļas iepriekš, kādi materiāli un instrumenti man ir jāsagatavo vai jāiegādājas. Dizaina dienas grāmata arī ir ērts rīks skolēnu vērtēšanā un izaugsmas analizēšanā, kā arī stundu plānošanai. Vienmēr klasē ir kāds skolēns vai grupa, kas skrien uz priekšu, kas vēlās vairāk un kuriem nedaudz vairāk vajag laika, lai veiktu savu stundu uzdevumu. Vienā no stundām, tiešsaites sarunājoties ar jauniešiem, mēs nonācām līdz pārtikas pastam. Kā tas radās? Skolēni vaicāja, vai iespējams iegūt našfinieri, lai varētu uzlabot savu produktu. Man atbilde ir, protams, nāca pakaļ, jo šobrīd našfinieris aizņem tikai vietu kabineta sistēmā un neviens viņu neizmanto. Bet skolēns atrodas pie vecvecākiem laukos un uz Rīgu nokļūt nav iespējams. Tuvējā veikalā nav iespējams iegādāties nepieciešamos materiālus. Ir vajadzības, skolā ir nepieciešamais materiāls, bet skolēns netiek tam klāt. Nelielai problēmai veltījām 20 minūtes un ļoti ātri un sekmīgi kopā atradām risinājumu. Stundas laikā vērojot skolēnu sadarbību, meklējot risinājumus, varēja novērot, kā skolēni neapzināti izmanto dizaina domāšanas soļus. Nonākot pie pārtikas pakas pasta. Pēc pārtikas pakām devās lielākā daļa vecāku, un šādi radās iespēja nodot skolēniem nepieciešamos materiālus. Ja nenāca pēc pārtikas pakas, atnāca pēc materiāliem, un interesi pēc paņēma arī pārtikas paku, iegūstot nepieciešamos materiālus un pārtikas produktus, ko līdz šim nebija izmantojuši savā virtuvē. Viens no praktiskajiem uzdevumiem bija radīt ēdienu, kur bija jāizmanto obligāti 3 pārtikas produkti no šīs pārtikas pakas. Rezultāti dažādi un atziņas arī. Bulgurs bija viens no daudz skolēnu atklājumiem, kas ieņēma paliekošu vietu pārtikas produktu sarakstos. Par to ir patiesi prieks. Kā mēs nonācām līdz tehnoloģiju centram Rīgas Teikas vidusskolā? Tas ir garš un ilgs stāsts. Laikam ejot, ienāca jauna programma vadāmi instrumenti. Viens no pirmajiem, ko iegādājāmies, bija latviešu radītais 3D printers. Augot vajadzībām, sekoja arī citas programma vadāmas iekārtas, un iegādājoties iekārtas uzsvaru, mēs liekam, lai tās būtu konstruētas un radītas Latvijā. Savu programma vadāmo iekārtu apli esam noslēguši ar izšūšanas šumašīnu un latgaliešu radītu CO2 lāzeru griezēju. Ikdienā izmantojam arī termoformēšanas iekārtas siespiedes un mums piemīt milzīgas gribas spēks radīt labas lietas no dažādiem materiāliem, sadarbojoties ar citiem mācībiem. Nākot jaunām iekārtām, mainījās iespējas un arī mācību metodas. Skolēni savos uzņēmumos un arī stundās, viņiem ir tagad arī iespēja daudz pārdrošākas un sarežģītākas idejas realizēt. Pirms ķeramies klāt pie kaut kā jauna realizēšanas, apskatamies, vai mēs nevaram no jau esošām lietām radīt produktu. Un tas arī iedvesmo viņus pārstrādāt sev nevajadzīgas lietas, bet no kurām tomēr var kaut ko vēl radīt. Tehnoloģija centrā radām arī skolē nepieciešamos suvenīrus, dāvanas un citus produktus, kas ļauj skolē taupīt finanšu resursus. Viens no mūsu mazajiem mērķiem ir skolēns pārzina programmas un materiālus, pastāvīgi spēja izstrādāt produkta prototipu, testēt, veidot aprakstu un sagatavot visu nepieciešamo informāciju, kas nepieciešams ražotājiem, lai iegūtu iecerēto produktu. Attīstoties skolēnu idejām, mēs arī cītīgi
atbalsta viņus. Un mūsu ražošanā, jeb kad mājtrībā, jeb šobrīd dizainā tehnoloģijā, kad izgatavojam dažādus savus materiālus, mums rodās atkritumi. Atkritumus mēs varam izmest miskastē, un par to samaksāt naudu vēl izvedot, vai arī kopā ar skolotāju biorafinēšanas procesā iegūt jaunu materiālu, no kura varam radīt atkal jaunus un interesantus produktus, ko mēs varam testēt gan inženierzinībās, kā arī izmantot fizikā. Attīstoties skolām idejām, attīstamies arī mēs. Tāpēc katru dienu ir kā jauns mazs izaicinājums. Un šodien katra skolotāja izaicinājums ir nodrošināt pēc iespējas kvalitatīvāku gaisu klasē, lai šis mācību process būtu drošs un ilgstošs. Tāpēc mēs jūs aicinām doties dabā, doties parkos, doties uz autostāvvietām, ja nav citas pievērotas vides, un stundas nestārā no klašu telpā. Radīt unikālu saturu un šādā veidā iegūt jaunas zināšanas skolēniem un arī sev. Mums teikai ir savs mežs, ko esam paši stādījuši ar Latvijas valsts mežiem, un šobrīd to pētam, kā aug, kas notiek mūsu mežā, kādus materiālus mēs varam no viņa izmantot, radot savus praktiskos darbus, gan kā kompozīta materiālus, gan ir vienkāršas suvenīrs. Aicinu arī jūs atrast vietu, par ko kopā ar skolēniem rūpēties un pētīt turmākos gadus.